Rīgas ielās aptaujātajiem autovadītājiem domas par kravas automašīnu satiksmi galvaspilsētas ielās atšķiras. Man viņas personīgi baigi netraucē, es pa centru nepārvietojos, un tur, kur es pārvietojos, jā, man viņas īsti netraucē. Es pieļauju, ka ceļu segumam tas viennozīmīgi ir labāk, ņemot vērā viņu svaru, un ir dzirdēts, ka viņi arī neievēro svaru, tā kā es pieļauju, ka jā, ir vietas, kur noteikti vajadzētu aizliegt viņiem pārvietoties, kāpēc gan ne. Baigi jau man viņas netraucē. Es jau braucu noteikti ātrumā, kas tur slikts var notikt. Rīgas domē uzsver, ka satiksmes organizācijas izmaiņas stājās spēkā no brīža, kad zīmes ir uzstādītas. No vakar vakara tās ir uzliktas, un kravas automašīnām satiksme abos virzienos ir slēgta uz Akmens tilta, Krasta ielā, posmā no Salu tilta līdz ģenerāļa Radziņa krastmalai, no tās līdz 13. janvāra ielai, 11. novembra krastmalas posmā no 13. janvāra ielas līdz Vanšu tiltam, un eksporta ielā no Vanču tilta līdz Hanzas ielai. Šo posmu devāmies apskatīt arī mēs. Pašlaik braucam pa vienu no posmiem, kur kravas automašīnas nevar atrasties vairs, un kā redzējām, jau pirms tam zīmes ir uzstādītas, arī apkārt neredzam nevienu kravas rekur, nē, tomēr ir. Un viņa ir iebraukusi šajā zonā, iespējams zīmes nemaz nav redzētas. Tomēr pirmajās dienās kravas automašīnas šoferus par iebraukšanu aizliegtajā posmā nesodīs. Domē stāsta, ka pie satiksmes organizācijas izmaiņām ir jāpierod un var paiet pat pāris nedēļu, līdz autovadītāji pieradīs pie zīmēm un tās ievēros. Vienai no smagajām automašīnām pasakot iznāca arī mums. Būs dzeltenā zīme, kas parāda, ka vienīgā vieta, kur uzbraukt, ir Salu tilts. Te viņš izskatās, ka arī brauks. Tālāk viņš nebrauc. Nav zināms, vai tas ir zīmju dēļ, vai tas ir tāpēc, ka vienkārši tāds maršruts. Pie lēmuma par aizliegumu tranzīta auto iebraukt Rīgas centrā domnieki strādājuši jau sen, un pirms mēneša atklātā Austrumu maģistrāle tika būvēta tieši šā iemesla dēļ. Tā nodrošinot Rīgas centra apbraukšanas iespējas un atslogojot galvaspilsētas ielas. Šobrīd, tajā brīdī, kad nu ir pieraduši autovadītāji pie šīs te Austrumu maģistrāles, arī seko lēmums loģiski slēgt šo te kustību pilsētas centrā. Jāatgādina, ka tiek slēgta kustība tranzītam. Jebkurā gadījumā, ja mēs redzam arī atsevišķos gadījumos kravas mašīnu, kas veic piegādi vai veid mantas no kādas vietas šajā te zonā, tad viņas var reizēm atrasties šajā zonā, bet tranzītā braukt cauri viņas nedrīkst. Domnieki plāno aizliegt kravas automašīnām braukt arī pa citām Rīgas ielām, taču, kā tas varētu notikt, neatklāja. Aleksandrs Trauma, Jevgēņija Kopilova, Olofs Perševics, Latvijas televīzija.